raug mīkla, rūkst un rūkst, un šis ir tā kā pārpilnības raks, vienmēr tapar var bļodi ir pilna ar mīklu. Tātad, nu jau tas ir trešais vismaz rūgums, un tāpēc mēs atkal šo mīklu atsitam atpakaļ, iegūstam, ka tajā nav iekšā liekas gaiss, un šoreiz mēs taisīsim rūķi. Un lai mēs uztaisītu rūķi, mums ir vajadzīgs visas detaļas, kas ir nepieciešams rūķim. Mums ir vajadzīgs rūķim dažādas lietas, kuras mēs te saliekam malā. Un tad, kad mums tūlītās, es jums rādīšu, kā mēs tās izmantojam. Tātad divus mīklas gabaliņus noliekam maliņā, un vidējo mīklas gabalu tagad mēs rulēsim. Un mums ir nepieciešams izrulēt to, kā tātad bumbieri apmēram tādas formas. Ja? Tātad pa centru noliekam, ja? Un rulēsim uz augšu, un lai mums izveidojas tā kā tāds bumbieris, ja? Pēc formas, ja? Pēc formas, uz augšu, uz augšu, uz augšu, uz augšu, un šitien te tāds lejāks. Jeb mēs bieži sakam tā, citplanētietis, jā, neviens jau viņus nav redzējis, bet visi zīmē, ka viņiem tā galva tāda interesanta, tāda uz augšu paplašināta. Tad, ja jums ir vēlēšanās, jūs mazliet varat iezīmēt, ka šeit ir tātad tā galviņa, un šeit mēs liksim pildījumu. Ja? Tātad, akal, lai mēs liktu pildījumu, mums ir nepieciešams viducīts sagatavot, lai šeit ir vieta, kur mums lips klāt mīklai dažādi, tātad produkti, ja? Un mēs vispirms uzliksim kā pamatiņu pūdercukuru, tad liksim pildījumu, un šoreiz pildījumā mēs ņemsim tātad persiku. Mums ir skaists trauks, kurā mēs varam turēt persikus vienmēr savā sulā. Paceļot uz augšu šo trauku, mēs no tā varam izņemt ārā vienu tātad persiku šķēlīt, ielikt vāciņā un ne vien ēšanas procesā vienmēr jums būs skaisti, bet arī jums būs brīnišķīgi, kad jums vajadzēs, piemēram, šo persiku sākt sadalīt un griezt. Tātad mēs ieliksim rūķim, cepurē, pildījumā, persiku. Vienu no pirmajiem, ko mēs liksim, tas būs persiks. Lūk, šādā te veidā mēs veidojam rūķa cepuri. Un, protams, mums ir daudz mājās kārumnieki, kuri to grib, lai tas ir garšīgs. Tāpēc mēs liekam cepurē iekšā daudz dažādas garšīgas lietas. Tad mēs varam persiku ielikt iekšā arī ābolu. Un tā cepura varbūt tāda pavisam pildīta liela. Jā, pildīta liela ar visādām garšīgām mantām. Tad mums, protams, atkal ir nepieciešams pūdercukurs, jo vienmēr saldumus ir jāliek. Noteikti ir nepieciešams kanēlis. Jā, un ar kanēlu nevajag baidīties. Kanēls var arī kaut kur trāpīties uz mīklas. Tad būs ļoti garšīgi, ja mums būs arī kāds biezpiens sieras iekšā. Tātad cepurē. Lūk, mēs arī ieliekam biezpiena sieriņu. Lūk, tātad mūsu rūķim ir pavisam noteikti garšīga un interesanta cepure. Tālūk. Tālāk mums būs vajadzīgs silikona paliknis, uz kur mēs liksim mūsu izveidoto figūru, un pēc tam mēs viņu liksim iekšā cepeškrāsnī cepties. Lai mēs izveidot rūķi, te ir ļoti vienkārši. Mums ir jāpaņem mīklu no viena stūra,
jāpaņem mīklu no otra stūra un vienkārši locot ciet, mēs izveidojam rūķa lūk cepuri. Un šādā te veidā mēs šo rūķīti pārceļam. Pārceļam uz jau pannas. Nu, un kā jūs redzat, tad mums sāka veidoties rūķis jau tāds, kā tam pienāktos būt. Taču ar to vēl ir pamaz, jo galu galā rūķim ir liela bārda, tāpēc mums ir vajadzīgs izveidot arī rūķim bārdu. Un mēs izmantojam lūk vēl šo te mīklas gabalu, kuru mēs atkal noteikti pakaisam ar pudercukuru un uz kuras mēs uzberam magones. Mums tāds jauns rūķis šodien nāk ciemos. Magones. Un lai tās būtu stipriekšā mūsu tātad mīklā, mēs ar rulli tās ierullējam. Tātad gan magones, gan pudercukuru, gan arī dzen kanēlīti, jo visas tās lietiņas būs tās, kas mums dos garšu, mēs ierullējam iekšā. Tagad mēs izveidojam, lūk, rullīti mazu, šādu te. Šo mazo rullīti mēs saspiežam. Un, nu jau, rūķa cepuri mums ir jāpabīda tuvāk. Jā, redzat, ka mums rūķim izveidojās tāda liela skaista bārda. Bet ar šo bārdu vēl ir pamaz, jo tas mums ir svētku rūķis. Tāpēc mēs bārdu pavērsim vaļā, lai visi bērni redz, ka šis nav kaut kāds parasts rūķis, bet gan rūķis, kuram ir ļoti skaista bārda. Šāda veidā šķēris liekot pa labi un pa kreisi, nedaudz mīklu iegriežot, mēs varam veidot nevien pīni, bet varam veidot arī, redzēt, atbilstošām dažādām lietām bārdu. Mums vēl ir palikusi mīkla pāri un no atlikušās mīklas mēs vēl izveidosim dažas lietas. Mums noteikti būs vajadzīga, lai tātad mūsu cepurītei ir smuka maliņa. Ja? Tāpēc mēs vienu mīklas strēmelītu uzliekam un ar mūsu tātad šo te lāpstiņu, kura tātad mums ir īpašā piedāvājumā mēs izveidojam cepurei maliņu. Tā. Tād mums būs vajadzīgs rūķītim, lai būtu cepurei bumbuls. Un tātad, lai bumbuls būtu garšīgs, tad bumbuli iekšā mēs ieliksim ābolu, aiztaisīsim ciet un uzspraudīsim galā. Tātad mums ir bumbuls. Un, protams, kad rūķim ir acis, un tāpēc mēs rūķim ieliksim divas mīklas bumbulīšas, kā actiņas, lai actiņas būtu redzamas. Tad viņas ir jāliek uz bumbulīša, un mums šis ir tāds jauns rūķis, tāpēc viņa acis ir zilas. Bārda, melna, bet lūpiņas gan viņam, redzat, ir kādas sarkanas. Tiesa, tās vēl nav viss, jo tās galu galā ir tātad svētku rūķis. Un, ja tas ir svētku rūķis, tad, protams, ka viņam ir jāpagatavo svētku cepure. Un svētku cepurei mums ir nepieciešams kādi skaisti dekorējumi. Tāpēc, lūk, mēs varam paņemt kādas svētku bumbiņas, kuras mēs varam cepures maliņā
ielikt. Lai tās turētos kopā, mēs noteikti ieļojam ar eļļu. Lai cepura būtu garšīga, mēs varam drusku to nopūderēt ar pūderu cukuru. Un noteikti šis jau mums nav atkal tāds parasts rūķis, bet tas ir rūķis, uz kuru mēs liekam ļoti daudz cerības, tāpēc rūķītim cepure ir daudz, daudz zvaigznītes. Un katra šī zvaigznīte mums galu galā nesīs svētkos jaunu vēlēšanos un piepildījumu mūsu visām tātad vēlmēm, kuras mēs būsim izdomājuši. Bet, lai rūķītim cepurīte būtu mīksta, pūkaini mēs parādām to, ka cepurīte rūķītim ir pūkaina mīksta, jo galu galā rūķīts mums brauc no tālām zemēm, kur ir jau ritīgi augsts, un bumbulis cepurei ir skaisti izgreznots. Un tā tad redzat, tāds no mums ir šis svētku rūķis. Ja? Šāds mums ir svētku rūķis. Lūk tā, tā kā, lai jums arī skaisti svētki!